Šodien es domāju, ka es gribu pastāstīt par pirmajiem iespaidiem cietumā, kad es nonācu. Es domāju, moši tas būs vērtīgi kādiem jauniešiem, kas kaut ko ne tā dara savā dzīvē un liks nedaudz aizdomāties. Tā kā, jā, es domāju, tas būs tāds neliels tāds stāsts par to, kādas pirmās emocijas tur nonākot. Jāzaks Upmanis, tev arī priecīgi Ziemassvētku, paldies! Un paldies par laikiem, Siņču. Vēlreiz jāzēp priecīgs Ziemassvētks. Paldies, tev arī. Es svinēšos tāpatās vientulībā. Tad nu gabi, tad pastāstīšu, kā tad es nonācu jaunībā pirmo reizi līdz cietumam. Un čau, Raivi. Nezinu, Jāzep, vēl, kur es svinēšu visu. Nebijos. Un, par to, kādas ir emocijas nonākot cietumā, kas notiek galvā. Labi, situācija bija tāda, ka mūs paņēma sveiks jautājums, ne par tēmu. Ukrainā arī piedalās leģionāri. Es domāju, ka nevar būt GSP, bet nu šaubos. Sopija, labs vakars. Labi, tad stāstīšu, es kādu brīdiņu nepievērsīšos komentāriem, sorry, pastāstīšu par to, kā vispār es nonāk, nu kā tajā, no tā brīža, kad man pirmo reizi savāc un ieliek cietumā, un kādas domas bija, tā kā jaunieši aizdomājieties varbūt labāk par to, ko jūs darat savu dzīvi. Bet jā, bija tāda situācija, mūs paņēma 14 cilvēks, tas bija sestdienas rīts, es biju piektdien notusējies, nobalējies konkrēti. Un pie durvīm zvans, ienāk divi veči tādas jākās tādas nokačāti, un viņi mūs visu to 14 cilvēkus vienā tajā pašā laikā ņēma, kad tajā brīdī pie laimes pulksteņa tur vispār maskīja šovs paņēma cilvēkus, kas nodeva naudu un visu kaut ko tādu. Sen sāk, Zebeka nepaziņo, cikos starts. Tikko sāk, Kristap. Nu, vot. Un mani tagad izved ārā no mājām, tie divi čaļi ādas jakās. Un skatās, stāv melns Hyundai Jeeps. Viņi tagad ieliek, Hyundai Jeepā vēl divi čaļi sēž, tādi pašas darovie tādi. Viņa manī vispār nerunā neko. Viņa man iesēdina aizmugurē pa vidu, kadrā pusē pa čaļiem, es vēl uz tādām pohām galīgi nekāds tur. Kaut ko sāku uz ņem lamāties, pat tur teikt, ka manēji atradīs jūs un visu kaut ko tā. Nu kā jau sīkā, cikā ponti līdz ausību. Un viņi ved mani tajā džipā, nu es jau domāju, viss man uz mežu ved. Ved caur centru, tā džips apstājās, es kāds milzīgs uzraksts policija. Tas bija stabu ielā uz to iecirkni. Nu, es nezinu, tajā brīdī no vienas puses tā kā atvieglot nopūtos. Tāpēc, ka domāju, man neved uz mežu, bet no otras puses bļāviens man atved uz policiju. Tā kā tas bija tāds arī tāds frikīs. Nu labi, iegāja iekšā, tad viņi tur, protams, tur nedaudz celīšiem pasita UTT, nopratināšanas, es tur neko nestāstu. Viņi tur saka, tavēja visi, jau visi pastāstījuši, nodavuši UTT, un es, protams, neticēju. Un vārds pa vārdiem, viņš saka, nu labi, ķipa, ja tu negribi, ja tu pastāstīsi, kas kā bija, mēs tev ležam mājās, ķipa, no sērijas. Un es tur, nē, neko nestāstīšu, man tur uz... Viņa man uz centrālku. Nu, tad centrālkā pirmais jau, kad iebrauc iekšā, ka tur jāizģerbjās pārmeklē, viss šitais jau man tāds du. Kad tur pie vārdu, ne, tas uz zonu, kad vēl tad bija suņi. Tur tādas, es nezinu, tādā pagrabā, ne pagrabā, tādā vietā tur ieveda. Jā, tur arī suņi bija tad, kad mēs gājām, mums ieveda. Man liekas, ka bija suņi, vai tas bija jau otrajā reizē. Un izkāp pārā tāds pagrabs, tumšs, viss netīrs, kādiem tur zekiem. Man, es nezinu, cik man kaut 18 gadu droši vien bija kaut kas to vecumu. Un ved mūs tur... Tagad ieliek tādā kamerā, tā kā tur kaut kāds divas lāviņas, un tolete bija vienkārši stūrī bedra, varētu teikt, tā kāda krāna augšā, kur varēja pagriezt. Viss tur smird un viss nospļaudīts, sienas aprakstīts visādiem uzrakstiem, kur tur prokurori nomirsti, tur tiesnesi nomirsti un visādiem
Fig viņi zina vēl aprakstiem, kas tik tur nebija. Un jā, tad no turienes. Pēc tam mums uzved kaut kur augšā un tagad izmētā pa korpusiem jauniņos viss, kas pirmo reizi ir, tad viņas liek trešajā korpusā, vismaz agrāk tā bija, es nezinu, kā tagad ir. Tad man uzved augšā, un man ved augšā, tev no sākuma izlaiž cauri tādai schēmai, iedod madraci, netīri vēc, ko padomju savienības laiku, madraci izgulēts, tāds plāns, ko jāda alumīnī, tur bļodiņu, karotīti, ko viņi tur iedeva, ko ziepes, laikam, tolēdz papīru rulīti, kaut kas uz to pusi. Un tagad jāiet augšā uz to kameru. Un, protams, ejot uz to kameru, zikā, es jau atceros, nu, visādās filmās jau redzēts, ka, čipa, nu, kā tu ejas ietam kamerā, tur, čipa, kā tev tur jāiet iekšā, un fig viņi zina, tas tresādi, un nav nejausmas, zikā, 18 gadu vēl kaut kādā. Kas jādara, bet tas būs jautrība. Un tur bija četrvietīga kamera. Es nāku iekšā, nu, pirmais tas stress atverās, tā, tur no sākuma tāds duras metāla, un tad ir tāds duras ar restēm tikai. Atais tās duras iekšā, visi tādi, nu, galvas skūts visiem. Trīs sēž tādi, un viss tur uzreiz uz mani tā skatās, es stāvu to matraci un domāju, ko man tagad darīt, ķipa, nu, ko, kā jāuzvedās, kā, nu, kas būs. Es saku, nu, ķipa, labvakar, UTT, es, nevis labvakar, es saku, man liekas, toreiz pateicu, dobri ģiņi, dobriem ļuģim, ķipa, laba diena labiem cilvēkiem, ķipa, kas un kā, ķipa, kur ir brīva vieta, atur vien gulti augšējai brīvu, man tā pasaka, ķipa, nu, tu neredzi. Nu, tur četri vietīgi, viņi trīs ir, un tur viena vieta brīva. Es uzdevu tādu stūvu jautājumu, bet labi. Es kurš uzmetu raukšā to madrets, nu, cip, apsēžos, un pēc tam viņi piesēdās, tur sēdēja, viens sēdēja, viņš bija pa cilvēku tirdzniecību uz Krieviju, nu, prostitūtas vedāja, viņš bija šoferis vai kaut kas tam līdzīgs. Čelim bija kaut, man liekas, 25 gadi. Tad bija, vienam bija 37, Sergejs, kuru bija pa narkotika tirdzniecību, bija atrasti kaut 200 gramu ar amfetamīnu viņa garāžā, kaut kas tāds, viņš jau 2 gadus sēdēja. Viņš 2 gadus sēdēja un beigās iztiesājās, ka nebija vainīgs, izgāja brīvībā un pēc pāris nedēļām nomirta, pēc viņam bija kaut nieru vai aknu slimība. Un viens bija vēl viens tāds pats 19 gadīgs, un kuram bija bērns tikko piedzimts UTT, un viņi paņēma par 10 gramiem amfetamīnu. Tad, ja iedomājieties, pa 10 gramiem amfetamīnu, viņam iedeva 8 gadus cietuma sodu. Nu, viņš tur uz apelācijām padeva. Un tā kā iedomājieties, 10 gramiem amfetamīnu, nu, cik viņš nopelnīja tur? 20 eiro. Vai lati bija vēl tajā laikā? Latijā. 20 latus. Un 20 latiem viņš pazaudēja 8 gadus no savas dzīves. Tā kā, vai tas ir to vērts? Es domāju, ka tur vajag aizdomāties nedaudz. Un, jā, un mēs viņu tur diezgan daudz runājām, kaut kam pēc tam viņš mani nodeva. Paldies, Elīna, par dāvaniņām. Un, jā, nu tagad tā pirmā diena visu, kas un kā, un es jau stresā visu nesaprotu, kas tur notiek. Viņš apsēžās pie galda, viņš, tas, tipa smatrašīs, viņš tā kā bija tajā mūsu skatā, tas, kurš par to cilvēku tirdzniecību bija. Viņš apsēžās pie galda, viņš tā un tā, un izskaidro man, tāds kāds likums, pirmais jautājums, ķipa, vai tev kāds palīdzēs? Nu, tas ir veikals, tur cietumā ir veikals, tajā laikā bija Mego, es nezinu kā tagad. Jums atnāk reizi nedēļā, jums iedod lapis, jums tur kāds kontu uzliek naudiņu. Jūs sarakstat, ko gribat, tur majonēs krējums, desa, ja, un cigaretes, tabaka, nu, pārsvētā cietumā pipē tikai tabaka, jo cigaretes. Tas, viņš prasa pirmais reizi, vai, nu, būs kāds, kas man palīdzēs, jo karoši, visu to naudu, visu uz tiem četriem cilvēkiem mēs likam vienu, nu, kopā, pasūtam uz visiem, un tam mums tur bija tāda ierastas, ka tur pa vakariem mēs taisījām maizītes, tur kaut kāds konfekts, visādas kūcītes, nu, viss kaut kas tam līdzīgs, vasarā saldējums, un tad tā bija vasara. Un jā, nu, labi, viņš arī apskaidro man visus tos likums, un tur pa piekdienām, laikam piekdienu, sestdienu nevarēja skūties, nu, visādi tādi, kas tur apmēram. Es labi, es jau jauniņais, un es tieši tā bija ceturtdiena, man liekas, un nākamā diena ir piekdiena. Es pa nakti, principā, gulēju, es neesmu stresa cietumā, es restēm skatos, galvā tūkstošiem domas notiek, domāju, bļāviens, kur sastāvēts, kas ir tāds brīvība mīlošs cilvēks, un tur tu esi iesprostots, un tu skaties uz tām restēm, tu saproti, ka nekādā veidā tu nevar tikt no turienes ārā. Un tas morāli sagrauj, tas morāli sagrauj, tas ir, es nezinu, tas ir ļoti, ļoti, ļoti grūti.
Kad tu sēdi tur un saproti, ka nu, tu nevari attaisīt durvis, aiziet projām. Un, tas tā, nu, man psiholoģiski bija ļoti, ļoti grūts tas tāds moments. Bet labi, pēc tam tālāk, nākamā diena pienāk. Viņi saka, šodien baņa, čipa pirts. Es tāds domāju, nu labi, blēd, nav slikti, pirts. Es tāds reizes galvā tā ir iedomājos, ok, baņa, baņa, nu pirts, čipa. Tur paņem līdzi tur to šampūnu, to vielu, čipa, ejam uz baņu. Un izrādās, baņa nebija pirts, bet tā bija vienkārši telpa, tur ir tādas trubas vecas saprūsējušas, tādiem caurumiem, kuriem pat nav vairāk tas dušas, tas siets. Bet tīra truba un tur līst ūdens ārā, tā ir duša. Un duša ir vienreiz nedēļā pa piektdienām. Tā kā, jā, tas arī. Un duša arī tāds stulbs gadījums. Visi jau ir sakausījušies, vai ne, filmās tur pa ziepu nokrišanu un visu kaut ko tam līdzīgu, vai ne. Un, kroči, mēs tajā baņā tur stāvam, tur tā duša, un es lieku, man šampūns ir, es lieku viņu augšā, un šampūns nokrīt lejā. Un, smejieties vai ne, bet tu kā es vēl jaut, es stāvu, un domāju, man ar to šampūnu celt augšā, vai nāk, lai viņš tur paliek vispār. Es jau vēl stos, viens tur neskatās, tas pieliecas ātri paņem to šampūnu, bet tas bija tāds arī, nu, zikā, es jau pēc tam sapratu, ka tas jau viss ir bullshit, nenozīmēs dziepes vai kaut ko tam līdzīgi, tas tā. Bet, tā kā jaunam esotajā cietumā, tas bija likās tāds, tipa, nu, what the fuck, tā ir vai tā nav, kā tur īsti ir ar tām lietām. Un jā, un pēc tam, nu, tās pirmā nedēļa, es teikšu, laiks pagāja vairāk, tā diezgan ātrāk, reiz dienā jums ir tiesības iziet ārā uz pragulku, kas ir, jūs noiet stāv zemāk, ir tāda pati istaba, vienkārši bez jumta, tur pastaigāties, citreiz tur ir sportiskās, kur ir kaut kāds turņīgs, var patrenēties nedaudz. Baika, šausmīgi sūdīgi tur bija, tur tā visi tie vinegreti, siļķis un viss kaut kas tam līdzīgs un viss tas, nu tāds diezgan, bet labi, tas pirmā nedēļa paiet ātri, otrā nedēļa vēl varbūt ātri paiet kaut kas kaut kā, tur kaut kādu jaunumu, kamēr tur telefonu dabū, nu telefons mums hatā bija, un te var pastāstīt, piemēram, pa ceļiem, kā notiek ceļi, ceļi tas ir, piemēram, reku mūsu kamera, augšāja kamera, pa labi, pa kreisi un apakšāja kamera. Un tie ir jānodrošina ceļi, tas ir pa lielam, jūs sapinat strīķi, strīķi var uzspīt kaut vai no zeķēm, viss kaut kā tam līdzīgi. Uz leju jūs laižat, jums no augšas laiž, un tā pa kreisi, piemēram, jūs ir divreiz pa sienu, viņi izbāž slotu skātu, tu strīķim piesien klāt zopas stūbiņu, piemēram, izbāz roku caur rešotku, un met, viņi aizķer to strīķi, un tā, tu pēc tam piesien tam strīķim klāt paciņu vai vienalga, ko. Un tā no kameras uz kameru aiziet ceļi, un tie ceļi iet visu nakti, un citreiz ir tā, ka tu gribi gulēt, tu jau miedzi ciet, un tev pie sienas tikai tu, tam 320, 306, 308, un visu laiku tie ceļi jānodroši, un katreiz, kad tev kaut kas atnāk, tu pieraksti kladītē, no kurienes atnāc un uz kurien aizgāja, tas ir, jo pa tiem ceļiem tur iet narkotikas, telefoni, viss kaut kas, viss neiedomājamies, citiem tur cigaretes un, nu, tas tāds savveida pasts. Paldies par dāvanu uz zemi. Un, jā, un starp citu, tas ir stūbi, tāpēc, ka, piemēram, jūs sēžat tur, jums obligāti tie ceļi, tas ir, nu, tas tāds viņu iekšējais likums, tiem ceļiem, nu, tu nevari viņu nepieņemt vai ko. Bet prikols ir tāds, ka ja tu paņem to ceļu, piemēram, tur narkotikas, tajā brīdī ienāk kaut policijas pārbauda, un tev tur rokās vai kā, tu vari dabūt vēl gadus klāt par to. Vot tā. Tas bija tāds, un tad pēc tam, pēc kaut kādiem pāris nedēļām, jau pēc mēneša, es personīgi jūdzos prātā. Es reāli jūdzos prātā, tāpēc, ka man, es saku, es esmu brīvības mīlošs cilvēks, un tu sēdi aiz tām restēm un katru dienu tev vienkārši velkās, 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 un tu nevari tikt ārā. Tas psiholoģiski ir ļoti grūti. Tāpēc arī, kad mani izlaida, tad arī es uzreiz pateicu, ka es tur atpakaļ neiešu. Nu labi, pēc tam es otrreiz, kad es sakārtoju visas savas lietas, un man nācās 3 mēnešus, tas bija 2017. gada beigas, kad man nācās no Francijas atbraukt, un aiz, nu, Jēkabpils zonā atsēdēt 3 mēnešus, bet tas bija tas, nu, tas man bija tā vienalga, ja es zināju, ka es 3 mēnešus, un nauda bija, viss bija, es tur
aizbraukt uz zonu, tā kā atvaļinājumā, varētu tā teikt. Bet tad, kad iesēdies un tev reāli draudz tur no 8 līdz 15 gadu un UTT, tad tas ir, un kad iedomājies, ka varbūt neizies no tā 15 gadu sārā, tad tas ir, tā kā jaunieši domājiet, un ne tikai jaunieši, ko jūs darat, jo tajā vietā domas, man liekas, visiem izmainās, visiem, kur ieiet iekšā, un jā. Pikola, tu stāsti 92 gada cietumu. Nesapratu. Tā. Tā, leģionā var dienā tiesēts? Jā, es leģionā dienēju, kamēr es biju policijas meklēšanā. Kāpēc aizgaino dienas? Tur bija ļoti daudz dažādi iemesli. No vienas ir galvenais, ka es gribēju izbaudīt savu laiku. Respekt, jū, paldies. Nevienmēr mainās tur cilvēki. Arī taisnība nevienmēr. Cietums laba lieta, ja nespīdzina, sūdīgāk, ja ieliek ne par ko. Tā man arī draud 2 gadi, domāju, būs diezgan traki. Labi, ko es varu pateikt, kā 2-3 gadi, tas ir, nu, kaut ko sadarīnos. Bet, jā, šis būs YouTube, jā. Bet, jā, sveiki, Sabīne. Bet, ja ir kaut kāda, man liekas, 5 gadu uz augšu, tad, man liekas, nav jēga, ja tas tiesa, tad labāk ir laisties lapās. Jo 2 gadi, labi, kas tad 2 gadi? 2 gadi vēl palados ātri. Kāda bija pati pirmā diena saskarsnē ar Franču leģionu? Kāda kārtība UTT? Kārtība bija vienkārši tur Parīzē mēs iegājām, mums paprasīja dokumentus, atņēma, nu, paņēma pasi. Tad noveda, laikam, jā, es neatsvaros, noveda Angārī lejā, laikam. No sākuma mēs viss cilvējās drēbēs bijām Parīzē, mēs vēl palikām cilvējās, tad notika viss tās intervijas, ko tur aizlika kaut ko pievilkties, tur kaut ko kraparā šefi vecie gāja, kaut ko tur pa presīt ušā, un tādu, nu, tādu stūvumu. Un jā, un tad izpildīja tos testus, un tas sūtīja jau uzreiz uz Obaņu, uz citu pilsēnu. Bet tā ir taisnība, ka ir 2 franču leģionu, vienā, kur ir tikai franči, bet otrā visi. Nē, tā nav taisnība. Pie kura galda tu sēdēji, ja bija 90. gados? Nu, kādos 90. gados un kāda galda kūpināja meistars? Te kaut ko ir višku sapīpējies, man liekas. Es nebiju 90. gados. Kur tu vari aizlaisties izņemot leģionu? Kur var aizlaisties izņemot leģionu? Īstenībā daudzās ārpus Eiropas Savienības, jebkuru valsts un... Īstenībā mūsdienās, pateikšu godīgi, ļoti viegli nopirkt identitāti. Tas viltots dokuments mūsdienās nav grūti dabūt. Cik gadus sanāca Franču leģionā? Pat 8 gadus. Nu, nezinu, kūpinā meistarēt. Neklausies iepazīt no sākuma par visiem piedzīvojumiem. Tā kā nav 50 gadi. Labi. Lasot komentāru. Jā, tas ir tāds. Mans atmiņas, un es atceros tās sevotas, mans ar citu ir vēstule, kaut kur es atradīšu pēc tam vēstule, ko es no cietuma rakstīju, sūtīju uz mājām. Restīt, ja kaut kādu gadu, man liekas, atpakaļ atradu un izlasīju. Un, labi, es tur nedaudz pašties, vienmēr savu humoru esmu tur rakstījis, bet es atcerējos visu tās sajūtas par to, kas man tajā galvā tajā brīdī darījās. Cik mums tā ir daudz, kas jau ir dienējuši, tur daudzās vietās leģionā viņi netiek. Negluži. Leģionā ir vienalga, tu vari būt dienējis pirms tam vai nedienējis pirms tam, un tu vari droši iestāties. Bet pasai beidzās termiņš, ko tad, tad ir. Bet ja es leģionā, man, kad es aizbraucu uz leģionu, man pasai vēl bija palikuši 3 mēneši ar termiņu. Tā, cik gadi ir lietai noilgums? Tas atšķirās no kādas lietas, kā kurai lietai. Čalis bija kaut ko pārpratis, nemāk rēķināt. Ātu pakupināju meistaru. Tā, tak. Cik atsēdēja pirmo reizi? Pirmo reizi, kad man ielika uz 4 mēneši līdz sankcijai, un tad man bija forša inspektora, kura gāja dekrētā, viņa bija stāvoklī, un mēs visu laiku tur smējāmies, un UTT, un viņa tur prasīja nemuks nekur prom, es tā, nē, es tur salstarīšu nekur nemukšu, un tā viņa man izlaida uz sankciju ārā, un tā, protams, Anglijā, bet viņa jau, man liekas, saprat, kad kurš te paliks gaidīt tev divas tiesas priekšā.
Tā. Tā kā tā, tā kā tā. Nu, nezinu, ko lai vēl pastāstu. Var pastāstīt gadījumu. Kāpēc? Es pirms nespēlēju video spēles, nestos vairāk filmu sūtēt, tāpēc, ka es teiks, man liekas, es tikai savā filmā es spēlēju Need for Speed, Call of Duty, jū, bet tikai to visu dzīvējā vai tur mafiju UTT. Tu var pastāstīt, kad mēs ņemām... Laiva sagabā, jā, laiva būs YouTube. Kāds nepatīkams gadījums cietumā? Tīs nebija neviens nepatīkams gadījums. Pastāstīšu par gadījumu, ka mums bija Zakts Audi A8 424, kur man vienā video, viņš pat bildē ir, nu, bildi ir vienā video. Mums viņu vajadzēja aizdzīt uz Bausku projām. Un, protams, mēs vēl jauni nedaudz pat iedzēruši un no rajona savācāmies mašīnā, tur bija Oskars, Emīls, Māra, Monta, man liekas, kaut kā prieda vēl varbūt. Mēs vesels kalns, pilna mašīna bija pārkrāmēta. Un izdomājam, labi, tagad jādzina uz to Bausku, un mēs braucam, ja zinat, kur ir Ingars, kur iet no Jūrmalas šosejas aiz Spicas tālāk. Tur bija Ingars bārs, un mēs braucam pār dzelzceļa pārbrauktuvi, griežam pa kreisi, tur tālāk ir tilts, un tur ir policijas ablava. Pie tilta viņi apstājuši kaut kāds trīs mašīnas vai četras un vienkārši stopē visu pēc kārtas. Tur nevar nenogriezties neko. Un ko mēs darām, es nostājos tur maliņā, bet viņi pamana, ka es nostājos malā, tur arī stāvēt nedrīkst. Un es sēžu mašīnā, mēs sakam, bļā viens, ko darīt, tūlītās. Es domāju, davai mēģināšu lēnām atpakaļ gaitā kaut kā. Bet viņi pamana, uzreiz policijas mašīna brauc pretī, un es saprotu, nu jādod čībā. Un tad bija tāds moments, tā kā filmā, mēs nu, 8-4-2 kvatrītis viņš iet labi. Viņš jau bija gandrīz jauns, viņš bija kaut 2-3 gadu mašīnai. Un es iedodu šībā atpakaļ gaitās sametu, griežos otrādāk, tur riepas kūpēdams, un tur ir līkums pa kreisi. Tālāk, nu, tur jā, ieskrienās un tāds līkums lēzens. Un mēs, protams, pedāli grīdā, ritīgā ātrumā lidojam tajā līkumā, nu, tur ātrums jau pārpa sotek uzgāja. Un tajā līkumā ejot bija divi piedzērušies cilvēki ielas vidū. Un, nu, tur bija tāds sekunda mašīnā, visiem bija tāds, mēs parāvu pa kreisi maliņā, tur tāda gruņķa rofkai nedaudz ir, to mašīnu sametri, nu, tad paldies Dievam, ka tas bija kvatriķis, jo viņš izvilka, es iedevu pa tajām mazām ieliņām tur konkrēta čībā, un es sapratu, nu, nav jēga mukt, nu, zin kā, policija jau pa visām malām sāks smēkt. Tad es saku, visi leciet ārā no mašīnas. Mēs visi izlecām no mašīnas un es aizmirstu mašīnu draivā. Un tā mašīna tā arī iebrauc vienam tur sētā. Tāds gadījums arī bija. Tā, nedabūju ar kādu kauties cietumā? Nē, cietumā nedabūju kauties. Tur tā īsti nemaz nav, ka tur ir baigās kaut kāds kaušanās vai kaut kas tam līdzīgs. Jo iedomājieties, visi cilvēki, kas sēž cietumā, viņš kādam kaut ko izdarīs. Un vai nu tas nosačīs vai vienalga, kas notiks. Kaut ko pamanīs, viņš dabūs gadus klāt, tā kā apbižot tos, kuri psiholoģiski, teiksim, tā ļaujās, tos arī. Šķiet varētu klausīties tev visu nakti. Paldies, Gigi. Paldies, Lako, par rozīti. Čau, Uldi. Par ko sēdē? Mums bija naudas izspiešana, mašīnas zādzības, un viss kaut kas tam līdzīgs. Viss kaut kas tāds. Paldies tev, Simona, par... Es neredzu, ka es tāds padāvanīju. Not. Un kas tālāk ar to mašīnu? To mašīnu pēc tam policija savāc UTT, bet mēs tur tikām sveika caurā. Tāpēc, ka tur paņēma pāris no mūsu cilvēkiem, un, bet, nu, mēs tur sakārtojām. Tur viss bija labi. Bet, nu, sāku skatīties, kad parādījās stāsti par armiju. Visu cieņu, paldies. Izskatās mazliet pieņēmies svarā. Nu, es jau 90 esmu. UTT policija ir šeit. UTT policija. Čavā, piedod pa UTT. Jauki, es atklāts, kādi nākotnes plāni. Nākotnes plāni man vēl palikuši divi nepiepildīti plāni, kurus es savā dzīvē gribu piepildīt, un es ceru, ka viņi sanāks piepildīt. Pastāst par savu pagātni. Tiki leģionā netika veikta nekāda kadru pārbaude. Kādā ziņā kadru pārbaude?
Ar ko tagad nodarbojos? Es ar visu kaut kādām mazām lietiņām, pakreiz palabi. Vecīt, klausoties to visu reāli prieks, ka esi dzīves. Nu, tā, kad īstībā ir, es jau daudz ko neesmu pastāstīt. Ai, zinu, ko es varu pastāstīt. Es varu pastāstīt, ka 14 gados, jā, laikam 14 gadu man bija, es paliku bez sejas un gandrīz uztaisīju pašnāvību. Kroči, man bija 14 gadi, mēs jaucām kālīju nitrātu kopā ar cukuru, lai, nu, salpetrs varbūt zina, kālīju nitrāts. Sajauca tā cukuru, viņu uzvāra tā kā cukurgailīti, viņš paliek tā kā cukurgailīts. Bet jūs viņu piededzināt, viņš tādu zilu liesmu tāds pšššš, un bagie dūmi ir. Un mēs visu laiku rajonā čadiem vārījām to kālīju nitrātu, bet tu cik tā pa biškiņam. Nu, es jau kā jau maksimālists no bērnības. Es vienu dienu izdomāju, davai, man vajag uzvārīt tādu lielu, man liekas, ziema bija ritīga, augsts bija. Un vai uz jauno gadu, nu es neatceros ideju, kāpēc, bet mēs izdomājām, ka nu vajag ritīgu katlu uzvārīt. Es nopērku kaut tos 5 kg to kālīju nitrātu Āgenskalna tirdziņā, to cukuru, un tagad mēs savācamies, visi sanākam iekšā kaut 5 čaļi, mēs esam no rajona, jā, tam novis arī mazais droši, kas tur neatceros, vai kas tur vēl bija. Un tagad citīsim, varīsim tu vidās to mūsu to spraksta vielu, kroši saberam to visu katlā. Tas viss sāk tur, nu, nedaudz jau kustūtē, treis maisu, tādu milzīgu koku karoti. Un man tajā brīdī ienāk galvā tā doma. Ļāviens, tur taču ir ielikts cukurs. Un ja es to cukuru apakšā pie katla apakšu nesamājies kārtīgi, viņš ir aizdegsies tā katlā. Un tieši tajā brīdī, kad es to iedomājos, man viss tā kā filmā, tā kā palielinājumā, tas katls paliek tā kā sarkans un tāda liesma man vienkārši tā sejā. Es krītu, man, es saku tā kā palielumā, viss tā kā gaismas, nu, lido pa gaisa, viss tāds. Tas katls sāk lidot pa virtu, un viņš tā kā raķeta, viņš, tā, nu, sanāk tas pildījums, un viņš stum viņu uz priekšu. Un tas katls tā kā raķeta pa to virtu, bam, bam, liesmas visapkārt, viss dūmos nežēlīgākajos, mēs tur atraujam virtuves durs vaļā, viss izskrien ārā. Es jau pirmais atceros, man māsa un brālis bija maziņi, es pirmais viņus paķēru, mums tur gal istabā, iespundēju istabā, nu, aiztaisīju, lai dūmos nav, ataisīju logu vaļā. To otrais es ieskrienu vans istabā, skatos, man mati nav, skropsis nav, uzacis nav, nekas nav. Un novis no Āgenskalna, viņš arī bija tad. Un, kroči, pabāršu seju zem augstu ūdens, nedaudz, bet nesāp nekas. Vārds pa vārdam, tur kaimiņa visu savu kurš ugundzējis, nu tur dūma bija, tas ir dūma, es nezinu, Āgenskalns bija dūmas. Atbrauc jau divas ugundzēsēja mašīnas, tur no tās liesmas bija gāzes skaitītājs, kurš bija apkusis jau sācis tecēt, un atskrien man kaimiņš augšējais, viņš ieskrien tā, kā tur jau viss kaut kādš tā ugundzēsēja UTT. Viņš skatās uz mani seju, viņš saka, visi davai braucam uz slimnīcu. Es viņam saku, nevajag man uz nekādu slimnīcu. Es saku, man nekas nesāp aiztiek sejas, viss ok, chill out. Viņš paceļ bikses un parāda savu kāju, un viņam kāja viss ir lētā tādā. Viņš saka, man arī ķīmiskais apdegums bija. Viņš saka, no sākuma bija sarkans un nekas nesāpēja. Es pastos viņu kāju, domāju, ok, labi, davai braucam. Seja tomēr paliek seja. Un viņam toreiz vēl sāpes bija. Viņš iemet man mašīnā, un mēs braucam uz dzelzceļa apdegumu klīniku. Es pareizi atceros. Maucam tagad uz to dzelzceļu. Man pa ceļam sāk tā seja svilt, paliek karsti. Un, kroči, paliek karsti seja, ārā augsts, mīnus. Es taisu logu vaļā, un viņš tur saka, nesaldē to seju, bet es nevaru, man tā seja sāk svilt. Bet tā, mēs tagad atbraucam uz to dzelzceļa apdegumu klīniku, un vārds pa vārdam tie tur saka, labi, mēs jūs nevaram ņemt, teica, ka es esmu nepilngadīgs, tur ir tikai pilngadīgajiem UTT, un kroči sūt uz bērnu slimnīcu. Labi, mēs pārbraucam tagad uz bērnu slimnīcu, atbraucam tur, viņi man kaut ko tabletītes īsti neko, tā kā, nu, bez filmu, es nezinu, varbūt no stresa, varbūt no, nezinu, no kā. Tikai atceros tagad no rīta ceļos, kaut apziņa nāk, kaut ko, nu, neatceros visu to faktu vispār, kas noticis, tas sprādziens viss. Tikai es varu to, es nevaru acis sataisīt. Es guļu un es nevaru, un es sāku aiztikt savu seju, un es jūtu, ka tur tā kā kāds būtu uzlicis, nezinu, biespienu salicis man uz sejas tādu, nu, kūka būtu, man būtu torte uz sejas, bet nesāp nekas vispār. Es tā tur, un viss kāds mitrs un acis man viss aizpampušas.
Es kaut kā paplēšu savu acis vaļā, atplēšu tās acis vaļā, skos viss man tā kā noticējis, rokas visādi ar šķidrim un UTT. Un es jau bērnu slimnīcā daudz reizes biju, tur es jau zinu, kur palāca, tur nāk vansistam pretī un kroči, es uzreiz, op, kas te noticis, bam, tuk, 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 kaut kāda atmiņa sāka parādīties par to sprādzienu visu. Es uzreiz uz vansistam. Atais vansistabas durvis, ieiet tur tā iebetonēta tā vanna ir tāda flīzēm aplikta un pretī ir šitais te spogulis un es tā pie tā spoguļa, ka pagriežos, man karoči, kā nu, man mate viss nekas nav un sākot no teienes viss līdz šitējienai te, man ir, zods man bija otrs zods, vienkārši milzīga čūla, viss man te čūlas, man pār acīm šitien čūlas, visa seja, visi čūlas un tās čūlas ir tādas pārsprāgušas, un sulojās, un tur kaut kāds krēms jau sasmērēts vai kaut kāda figņa. Un viss vienkārši tā tek un pilnost. Un es pastos to savu seju, bams, es tās manas atkrīt, apsēžos. Un viss, un zikām, man kaut kāds 14 gadu, un tikko doma viss meitenes, un viss kaut kas tam līdzīgs. Un viss, un tajā vēl brīdī nesen bija populāra tas operas spoks, kurš to kroplo seju un to masku, to operu ņēmās filmu tādu. Un man vienkārši viss dzīve acis priekšā, es domāju, viss pizdēts, Dāvid, tu esi jau pašā jaunībā sev pa kroplu uztaisījis. Un kas un kā, es no sākuma vēl aizies to palāci, sēž, sāku sev gruzīt, aizdomājos. Tad man vēl bija pirmais telefons, starp citu, Nokia 5510, laikam jā, tāda ar antēnu melno. Un es kaut ko kas un kā, un es domāju, viss, es domāju, nav jēga dzīvot. Nu kā jau, zi kā, jau 14 gadīgam, liekas, kāda, ko tur vēl kroplim dzīvot. Un tas bija kaut kāds piektais stāvs, man liekas, tajā blokā slimnīca. Es uz to pašu vansistabu attaisu logu, jau uz palodas apsēdies, domāju, viss tu itās liekšu lejā. Es skatos jau tur, domāju, viss pizdēts. Un tā paveicās man sensis zvanīja. Un sensis man zvanīja, tieši tajā brīdī es tur sēdēju tās palodas. Un sensis man pastāstīja, viņš, kad armijā dienēja, viņš bija tur brēdži tajā Dienvidpolā taiga, kur ir viss tajā galā. Un tur šausmīgi augsts un kas un kā, un viņiem katlu māju, viņi tur kurinājuši katlu māju, un uz ogliem uzliejuši saļērku un arī uzsprādes, tas viss viņam arī viss seja nodeļ. Un viņš saka, man kaut kāds rētas uz sejas ir, ķipa, es saku, nu nav, ķipa, viņš saka, nemīs, tev arī nepaliks nekāds rētas uz sejas. Un es tā sēdēju, domāju, fuck, nu labi, ķipa, neliek šārā pa to logu. Un tā es pa to logu neizliecu, un tad pagāja kaut kāda, es nezinu, nedēļa, laikam, jā, tad pie manīm atnāca uz slimnīcu ciemos visi rajona čaļi, tur viņi savācās, nezinu, kādi 15 čaļi, visi, kas bija, ģipa. Un, nu, viņi tur atnes mandarīnus, šokolādi, kaut ko, es nebiju pīpējis to visu laiku, es jau rakstīju atnesiet, es gribu uzpīpēt. Un es noeju lejā un atceros tās sejas, īstāk, es jau pieredzu pie tās sejas, ka manī tur tāda ir, un es tagad noeju lejā, kur viņi ir atnākuši, tāds, o, atver durvis, saka, oi, čau, veči! Un visi tā kā tādas, es nezinu, tā kā uz mirušu cilvēku, visi tādu bez smaidu, visi stāv un skatās uz mani. Jā, bet bija jautri. Pēc tam, kad man izlaid no slimnīcas ārā, man visa galva bija aptīta, tā kā mumija, man bija tikai acis un muti vaļā, ka uz pīpēt. Un es gāju ārā pa rajonu vazājos. Tā, kāpēc stāstīt neizskatās nekas nopietnis, nopietnis, jo tie, kas dienējuši par tādām lietām nerunā. Tā, o čau. Čau, Hečer. Kauts autoram ir vārds. Es to, ka ar savu dēlu to pārdzīvoju. Es ticu sešos kādreiz nezavījis Salpetrā mērciem, dažāvējām, un laba dūmene bija. Jā, kārdien, tas pats var Salpetrā vainu ar ūdeni sašķēdīt un avīzes izmērcēt, un tad likt uz rubām. Bet to pašu Salpetru var vienkārši cukuru samaisīt, pusi izkausēt, un tad sanāk tāda arī diezgan laba dūmene. Cik viegli grūti bija tikt FL Francijas leģionā? Nu, kā cik viegli? Grūti tikt jau iekšā, man liekas, pat nav īsti baigi grūti. Grūti ir noturēties. Agnesē, čau, čivrīv, tā neko pieredze. Nu, es biju grūts bērns. Inga Mērona, kurš? Tā. Kāda ir sajūta pēc pirmās nošautās vienības? Bez emocijām tu dari savu darbu. Saulīt sveiki visiem. Kā tiki ārā? No kurienes ārā? Elīna. Kādas attiecības ar vecākiem pēc tādiem piedzīvojumiem?
Lo, ja vecākiem bija grūti ar manīm, es biju. Mēs esam sešu bērnu ģimenē, un jā, man ir daudz brāļu māsas, un viņiem bija ļoti, ļoti, ļoti grūti ar manīm, es tā domāju. Es biju tas traģiskākais. Zikā, visās ģimenēs ir melnāvas. Nu tad, welcome, es esmu savas ģimenes melnāvas. Tu esi leģionā? Nē, es nodienēju 8 gadus leģionā. Baigi, esi uzbarojies pēc šova. Nē, tā izstāsts, jo es sēršu, nē, esi uzbarojies. Varbūt nedaudz. Kā beidzās ar tiesas lietu Latvijā? Es atsēdēju savu izmaksājumu visu kārtībā. Pašam nav bail, ka savu bērnu tā uzvedīsies. Oj, Dievs, notiklēdē. Tā, es negribēju pilno nosauku minēt, jo likās, ka nedrīkst runāt par to. Par Franču reģionu nē, es varu droši runāt, es jau... Nestāst nekādas valsts, viņa valsts noslēpums un neko tam līdzīgi. Tā, vienkārši grūti saprast tos, kas tur ir bijis tik viegli runā par to. Visi cieni respektu. Paldies. Par ko sēdēju vispār par leģionu un arī jau par to sēdēšanu visu man jau ir ielikti video, tik to kā var droši paskatīties. Un tāpatās arī laivas visus pēc tam ielikšu YouTube. Tāpēc, ka es paliek nedaudz slinks un man paliek nedaudz garlaicīgi taisīt video īstenībā. Tā, grūtās ir tikai sievietes. Es kādu novācis. Ar ko ikdienā nodarbojos? Es visādus dažādām lietiņām maziem biznesiņiem. Es arī plānoju dienēt Francijas leģionā, tāpēc jautāju paldies par atbildi. Es tev ļoti iesaku, ja uz 5 gadiem nevairāk, es domāju, ka vairāk jau tu, nu tas ir, nu tas atšķirībā, ko tu vēlēsi no savas dzīves, bet tā, ja ir kaut 18, 19, 20 gadu aizbrauks 5 gadus padienēt, es domāju, ka tas ir baigi forši. Varbūt es teicu, bet nē, esmu dzirdējis, kā tas jau trāpīja tur. Man video ir ielikts par to, var... Tu zini, ka es vienīgais TikTokā, kuram nav heiteru? Čau, Daina. Kā iet? Tev ir vienības tetovējums? Man ir mans, ko es ar grupu taisīju. Nu, tad man ir pa leģionu, tad tas man ir šitais, kas ir, ko es uztaisīju pēc dienēšanas, lai, teiksim tā, no rīta skujoties, tīrot zobus spoglī, skatoties neaizmirst, kas es esmu. Tā, vai ir bijuši brīži, kad es apsvēršu domu izstāties no atlases procesa? Ļoti interesanti. Jā, atlases procesā. Es nevaru izstāties, jo es biju policijas meklēšanā, bet man tas bija ļoti grūts periods. Combien avez vous vous en France? Je te vitano France. Kas ir heiteri? Kristaps Dans, tāpēc, ka ir daudz cīņas pieveicis. Tā, gan jau tāpat ir heiter, nav tā cilvēka Latvijā, kuram nav. Ar Elīnu kontaktē no Kempera. Mēs vienmēr ar visiem kontaktē, pa laikam jau kādam kaut ko uzrakstam, vai pačatojam, vai šat tad. Vai tiem, kam pašiem savas dzīves nav. Tā, beidzās laikam tēji. Tur ir forši. Kur ir forši? Tur aiz mākoņiem ir savu. Pūkstens jau ir tuitās 9. Es zinu, laikam jau arī drīz būs jābeidz. Labi, nezinu, ja kādam vēl kādi jautājumi. Man jau sāka aptrūkties runājumais. Nē, man runājumais neaptrūksts. Bet tā citreiz dīvaini sev runāt, ja tā godīgi sežot. Ko tu gribi tuvākajos 5 gados paveikt? Daina, zin ko? Es gribu kļūt par miljonāru. Un, jā. Tas ir tas, ko es gribu izdarīt. Un vēl viena lieta. Es gribu piesaistīties cīņām nedaudz. Kas tev uz biceps par tatū? Uz biceps, te man ir rakstīts My power is my pain is my power. Inga Mejona, tu ir forši, paldies. Artur Zdarova, Arča Tukums, Zdarova Arča. No kura gala es, ja nav noslēpums, es esmu Rīga Bauska. Le sports extrême uz manka, ui sports extrême manka, me sāža plūfē uz jau civilu. Gaidu jaunos TikTok video.
Es tagad slinkāks, es nākam pa bišu palicis. Kā tev toreiz vecrīgā beidzās ar to laivu, kur sakāvies? Nekādīgi mēs pasēdējām, iedzērām vēl pēc tam paliģām un viss čau, paspējāmies. Tāpēc, ka policija atbrauc. Nu, es jau bijām galīgā pālība. Labi, tas jau sens gadījums. Gribētu turpināt dienēt Latvijas armijā? Nē, es negribētu dienēt Latvijas armijā, un es to nevaru, jo man ir krimināla sodāmība. Es varētu dienēt, bet kaut kādā ļoti interesantā līmenī. Varbūt, jā, bet tā vienkārši nē. Diemžēl nesapratu neko īsti. Sandis, sorry. Ā, tu atraksti latviski, tu tulko no Google. Es domāju, ka tu francūzes. Respekt, vecīt, paldies. Kur tu manam bērnam ieteiktu dienēt? Kur es tavam bērnam ieteiktu atšķirībā, ko viņš grib no dzīves? Un es ieteiktu 18 gados aizbraukt uz to leģionu, iestāties leģionā, tāpēc, ka skaidrs, viņš 18 gados aizbrauc uz leģionu, iestājās. Pirmais kontrakts ir 5 gadi, tātad 23 gados tu iznāc ārā no turienes. Tev jau ir sakrāta nauda pietiekami. Tu esi nolicis tiesības, apbraukājis pusi pasauli, iemācījies jaunu valodu, iegūst draugus, kuri no visas pasaules. Tas ir, es nezinu, tāds dzīves atspēriens, man liekas. Jo, ja tu pasties, nu, 23 gadīgiem čaģiem, kur tu beidz tikai kaut kādu skolu vai kaut ko tam līdzīgi, tā reāli 23 gados tev ir disciplīna, sports, fizika, nauda, pieredze, valodas. Daniela, kā bija dienēt citas tautas armijā? Labi. Kāda tev ir bijusi pati sarežģītā misija? Padomāšu, es jau dzirdēju, kā tu krāji naudu no pirmās misijas. Nu jā, bet tur tā nauda aiziet, protams. Es pat īsti par to misiju nemarēšu atbildēt. Dans kill pay jāmerēt vuzlem jū vivr. U en France, ui bens jūro France. Tev sveik tā visas bērnas uz Francijas leģionu sūtīs. Es tagad pēc tevis čau, Riči. Sveik tā visas bērnas uz Francijas leģionu sūtīs. Bet tas ir, Riči, tev pašam vajadzētu īstībā aizbraukt. Viņi zināja par tavu pagātni, jā. Tā, es nepaspēju izlasīt. Tu tomēr bišķi dabūji pasēdēt pēc tevis. Var noprast, ka sēdēji labos apstākļos un neilgi. Tieši tā. Sēdēji neilgi un labos apstākļos. Tas ir egāli mainīt identitāti un to pasi varēja izmantot LV. Pateikšu īstenībā, ko Francija dara, tādā ziņā varat aizdomāties nedaudz pa valsts līmeni, un tas ir katrā valstī par politiku un visu pārējo. Piemēram, kā es vienmēr esmu teicis, ja armijai vajadzēs, tad viņi uztaisīs. Jo reāli mums taisīja tā kā viltots pass, mums reāli iedeva. Francijā man uztaisīja pasi, oficiāli franču pasi, kur man ir pat fotografija, bet es to laikam nepublicēšu. Kur man ir cits vārds, cita identitāte un Francijas pilsonība. Kaut gan tas viss nav. Un ar tādu pasi es lidoju ar lidmašīnām pārus citām uz misijām, ka mēs devāmies un UTT. Tagad tas ir reāli, piemēram, nu, tādai Latvijai būtu vienalga uz Franciju. Un ja es tagad pārlidoju caur Latviju vai kaut kurien lidodos ar tādu pasi, iznāk, ka viņa valstiskā līmenī vilto dokumentus. Tā kā, tas ir arī tāds, man liekas, fišku, par ko aizdomāties. Par ko krimināla atbildība var pastīties manos video? Cik tev gadi tagad ir? Man ir 32. Kaut kā tā, mēs dzīvē visi sasmērējamies vairāk vai mazāk. Tas normāli. Es jau teikšu, kādā ziņā sasmērēties. Nu, vai labi, man ir savu spēcīgi. Uzskati par visādām valdībām valstu un visu kaut ko tam līdzīgi, tāpēc es tos centīšos neizteikt. Ja būtu iespēja patīt laiku atpakaļ vai kaut ko darīt savādāk? Bija man viens tāds moments dzīvē, kad es domāju, bļēns, kāpēc es nevarēju tā kā visi cilvēki iet skolā mācīties normāls parasts darbs UTT, bet tagad es saku pilnībā neko nemainīt savā dzīvē, ne sekundi. Vot. Labi, pulkstenis jau gandrīz 9. Es laikam domāju, ka es došos biškūtiņu papļāpājos, ka būtu ļoti noderīgi tev pieredze Latvijas armijai. Jā, bet nu, es jau esmu arī tikai viens cilvēciņš,
Bats cienīts gāžu lielu lazumu. Jau tu video, jā, šo laivu es arī ielikšu YouTube. Es pēc katru laivu domāju, ka es ielikšu YouTube. Ja es esmu palicis neozels nekāks, lai taisītu video. Tā kā ja kādam interesanti YouTube. Paskatīties var droši abonēt manu kanālu. Uz amez l'omlete avec du fromage, de légumes, de poisson. Vai man patīk omlete ar sieru, dārziņiem un... Kas tu vēl bija? Dārziņiem un zivi. Kad būs video par faniju? Es nezinu vēl īsti. Es vēl nezinu. Tas būs daudz vēlāk, es tā domāju. Tā kā... Bet reāli tik līdz dabūju franču pasta, tad tu varēji tēlot Franci un Latvijā tev neko nevarēja izdarīt. Teorētiski jā, ja nepaņem DNS vai pirkstu nospiedumus. Respekts prieks klausīt. Pozitīvs saturs un pozitīvs cilvēks. Paldies tev. Kā tevi atrast? Tu man meklē? Policija man neatrada 10 gadus un domā, tu man atradīsi? Labi, labi, Jankas, tas tāds joka. YouTube, vienkārši Dāvids Krūmiņš, kā pa visu ried. O, Ričī, top G. YouTube, tā, kas ir Liana Sandore? Labi, es nekad neiet divatā, bet, nu, labi, es neesmu šaubos, vai es... Čau, Laurā! Man dieniņi labi. Bet es kā krādzes slēdzos vaļā no laiva, tā kā... Jauku jums visiem vakaru!